Erika, tagad vairāk tāds jautājums tieši tev. Pirms tevis Inokentī Marvel sastāvā ir spēlējuši Agris Rostoks, Kirils Lomonovs, Čirgainais jeb Pauls Ozols, Māris Čistavs jeb Šaks un Šakals. Un arī tu pats darbojies vairākās grupās – Backflaudas, Zontāks Legion un Know How. Un cik var noprast vismaz no informācijas, kas ir arī tāda internetā pieejama, tad tu biji ar Know How Londonā, un tu atgriezies 2007. Gadā. Pievienojies Backflow, kad viņu tas brazīļu bundzinieks, kuram es nevaru izrunāt vārdu, aizdevās. Žairs. Aizdevās. Uzvārdu neatceros. Projām. Bet kā tu nonāci līdz Dambim un Skripam? To Šakāli. Māri Čistovi, jā. Vai bija šo bundzinieku. Es jau viņu pazinu pirms tam, un mēs jau bijām tā, kā Rīgi jau maziņi bundzinieki. Viens otru zinu un čupojās kopā. Es atceros, mums Māri vēl bija saruna, kad es gribētu kaut nospēlēt tur ilgu priekšnieku, teiksim, tu man varētu palaist kādā koncertā un būtu baigi forši nomačīt to dziesmu. Un tad vienā mirklī Māris, es domāju, aiziet no grupas. Es nezinu iemeslu, kāpēc tā bija, to jūs viņam pašam varat uzprasīt. Un tad jā, nu vai Dambis zināja mani, vai Māris ieteica, ka es varētu spēlēt. Un es tiku uzaicināts, un mums sākās mēģinājumi. Tad vēl tajā laikā Reinārds spēlēja basģitāru, bet drīz arī viņš aizgāja no grupas. Un tad pievienojās Skrips. Pirms un pēc tevis grupā Inokentīs Marples basu ir spēlējuši tādi cilvēki kā Didze Sera, Edijs Galzons, Mārtiņš Lablaiks, Renards Braufmanis. Savukārt tu pats esi spēlējis salaik arī Arņa Meģņa vadītajā grupā Ekspatriots un piedalījies arī lieliskā 96. Gadā albumā Amber Blues, kur es iespēlējis gandrīz visos gabalos basu. Šajā albumā piedalījās gan Igors Nākavs, gan Mednis, Igo, Mirta, Valdzīna Šanaks un daudz citu cilvēku. Varbūt ir vēl kādi tādi lieli projekti, kurus es nenosaucu, kurus tu gribētu pieminēt. Mini, dažas. Daudz viss kaut kas ir bijis, bet visforšākais priekš manis bija tas, ka tajā laikā, kad mēs spēlējām ar Mednu Odisā, bija iespēja ik pa brīdim uzspēlēt praktiski viss kaut kur. Piemēram, tur Pitu Andersonu tur rock'n'roll uzspēlēt kopā. Un ne tā, ka vienreiz vai divreiz, bet kaut kādos brīžos, kad viņiem vajadzīgs ir basists un netiek, paņem kādu no tiem, kas ir no zinoši to repertuāru. Pēc tam kaut kādos brīžos pēkšņi piezvana Linga un saka, mums jāspēlē tur un tur netiek basists, vai rekrutēv disks iemācies nospēlēt tur. Vai tur Lādezerā ilgas gadus nospēlēt. Nu, tas, ka bija iespēja viss kaut kur pabūt paralēli tam. Tāpat tās kā, piemēram, ar Mārplu, kā nespēlēt nepārtrauktenī grupā, bet esot tuvās draudzīgās attiecībās ar Dambi, ik pa laikam kaut kādās situācijās, kad bija vajadzīgs nospēlēt, es tā kā biju vienmēr lietas kursā par to, kas tur notiek, par to repertuāru, par aktualitātēm un varēju to izdarīt. Pat patstāvīgi neskaitoties tenī grupā. Tagad es esmu tā kā jau apsēdies sedlos un jūtos omulīgu, vai ne? Bez Amber Blues ir arī, piemēram, Amber Voice, kas ir tā kā otrais izdevums Amber Bluesam, kur Lietuva, Latvija, Igaunija kopā spēcīgi muzikanti savācās uz tā kā vienas bāzes.